par laimi, ko dāvā tu man varētu. Harijs Panovskis un Rio zvaigzne. Harij, par Rio runājot, bija vēl viens tāds varens vīrs, jā, Ostaps Benders, viņam arī bija Rio, un viņam vēl bija tāds teiciens par šķīvīti, uz kuru ir jābūt atslēgām, at ko ar ķirik, где деньги лежат. Jā. Kā pašam ir to lietu? Rio tā kā būtu? Ja būtu vēl tās atslēgas no kvartīras, kur ģengi ļežat, tad jau būtu viss kārtībā. Bet es cenšos, es atradīšu noteikti, jo kaut kur zemapziņā es esmu drusku Benders. Viņš jau neatzīsies arī tad, ja atradīs, tas jau šiem laikiem būtu saprotams. Saprot, momentāli būs nodokļu inspekcija, PVN un pārējie, un tas galīgi nav vajadzīgs. Labi, bet ņemot par to reālo situāciju, es no daudzām, neteiksim, ka ļoti, bet tomēr mutēm ir īpaši. Tavā specialitātē esmu dzirdējis, ka nevis sponsorē tur vienu vai otru, teiksim, aktieru darbu, bet ka algas, varbūt izņemot tos teātrus, jā, kā bielā. Es tev pateikšu, kā ir. Es uzskatu, ka, teiksim, es, Ivars Kalniņš, Jānis Pokštelo, mēs sponsorējam Dailes teātru, to, ka mēs esam tur. Bet vai tad tā nav? Jo tā alga, ko es saņemu teātri, tā ir simboliski, varētu teikt. Nepiekrīt? Nē, es gribēju novēlēt sekmīgas atslēgas meklējumus. Es atradīšu. Es tev teicu, ka es atradīšu.